Re, viss ēters ir te! Lai aktualizētu jautājumu par palīdzības sniegšanu Ukrainai, gatavojoties ziemas sezonai un pārrunāt turpmāko sadarbību, Ogrē pulcējās Latvijas pašvaldību vadītāji. Tiekoties arī ar Ukrainas pārstāvjiem, izskanēja, ka svarīgi ir dalīties labās prakses piemēros un zināšanās, lai tad, kad atjaunošana varēs sākt, Ukrainas pašvaldības jau būtu gatavas īstenot dažādus projektus. Ceļā uz Ukrainas atjaunošanu Latvijas pašvaldības savienības organizētajā seminārā, kas norisinājās Ogrē, viens no dienas kārtības jautājumiem – veidot un turpināt sadarbību ar Ukrainas sadraudzības pilsētām. Tā piemēram Černihiva, kas atrodas Ukrainas austrumos, ir Ogres noda pašvaldības sadraudzības pilsēta. Krievijas uzsāktais karš to skār jau 2014. Gadā. Pilsētā smagi cietus infrastruktūra. Tāpēc jau no 2015. Gada Ogre Černihivai sūta gan medicīnas preces, aprīkojumu pārtiku, kā arī gadu Ogre uzņem Ukrainas bērnus, kuri karā zaudējuši kādu no vecākiem. Ukraina aizstāv ne tikai savu teritoriju, bet demokrātiju, demokrātijas principus, kas saistošas visām nācijām. Tiekoties ar pašvaldību vadītājiem un visām pusēm pārrunājot savu līdzinējo pieredzi un turpmāko sadarbību, Ukrainas vēstnieks Latvijā aicināja viņus arī personiski apmeklēt Ukrainu. Pirms 8 mēnešiem Vācija, liela valsts, attīstīta valsts, vilcinājās mūs atbalstīt, bet kad Vācijas prezidents apmeklēja Černihivas reģionu trauksmes laikā un tad atgriezās Vācijā, teica, man tagad ir cits viedoklis par situāciju. Arī Ogres mērs, kas pēc Krievijas iebrukuma Ukrainā bijis jau vairāk kārt, tostarp nogādājot saziedotās preces, norāda, ka klātesot apzinājies, kāpēc kara Ukrainā nevar uzskatīt tikai kā kārtējo ziņu mēdījos. Jo šie virsraksti statistika, viņi jau mūs notrulina, un mēs pierodam pie skaitļiem, pierodam pie kritušajiem, pierodam pie bombardēšanas, ja tas neskar mūsu pašus. Pastāvies, kas notiek Krievijā, nu, kamēr viņas neskārtas pašas, kamēr nebija šī mobilizācija, tamēr viņi uztvēra to karu pa televizoru. Seminārā Ogrē piedalījās ne tikai Ukrainas Černihivas, bet arī Ņižinas pilsētas, kas ir Prēļu pašvaldības sadraudzības pilsēta pārstāvi, kuri klātesošos iepazīstināja ar plāniem, kā šobrīd atjauno pilsētu infrastruktūru. Piemēram, Černihivas domas deputāts Romans Starikovs norāda, šobrīd svarīgi ir atjaunot iznīcinātās skolas, tāpēc esot Ogrē, dosies apskatīt Ogres ģimnāzijas sēku, kur šobrīd vēl norit būvniecības darbi. Mēs noteikti uzklausīsim Ogres pieredzi un kā ar savām iespējām attīstīt nākamās idejas. Ņižinas pilsētas delegācija ieradusies tehniskās izpētes vizītei Prēļos, lai jau sāktu plānot pēc konflikta rehabilitācijas pasākumus gan pilsētā, gan kopumā valstī. Savukārt, kā norāda Latvijas pašvaldības savienībā, viens no semināra mērķiem bija arī runāt, kā pašvaldībām koncentrēt spēkus, lai palīdzētu Ukrainai pārziemot. Dace Siliņa, Kristaps Dravinieks, Vidzemes televīzija.